Latvijam ir pret Rīga, kas varbūt labāks apļa noslēgumā. Top duels arī no pagājušās sezonas atradāmies vairākas spilgtas spēles starp šīm komandām. Un šeit redzam Andris Tremants spēles galvenais tiesnes. Pēc pirms spēles klusuma brīdis pieminot brīnišķīgu cilvēku, bijušo Latvijas izlases spēlētāju, arī vienu vārtu autoru Latvijas izlases sastāvā Gintu Freimanu. Lai tev tur viegli, Ginta, augšā arī vērojot iespējams šo futbola spēli un varbūt arī kādu satieku. Ko brīžos, kad izdos šīs te bumbas pārtvert? Vai, tagad Viktors Diāņs pārtver bumbu, tiek nogāts pie paša soda laukuma līnijas pie stūrīša un šeit būs standarta situācija un Mortal Guys saņem dzeltā no plāksteri. Nu, redzam, viņš aizķer savu tautiet, vai ne? Senegālietis bija Mortal Guys Viktoru Diāņu. Un tā kā Ivans Želisko dodas pie bumbas. Kreisās malas uzbrukošais pussargs vai kreisās malas spārts. Ujujuj, kas tad te tagad tikko notika? Klāvs Lauva taisa bubertu. Kļūda, kas sekmēja ielaistos vārdus spēlē pret Jelgavu. Tagad jā, par tēlu atlaiž, jo tas liekas pirmais pieskāriens un pavēcās. Vienīgos vārdus uzbrukums nākamais jau Lauva jau glāb komandu. Tagad jau Lauva parāda sevi no vislabākās puses atvairot bīstamu Duglasa Aurelio sitienu. Nedaudz jānomierinās, noteikti asins spiediens krietni augstu sakāpa. Un tagad līdz Soņšievam bumbu nenonāk un cietis Ivan Želisko. Nu, cerams, bez traumas, cerams, tikai sasities. Lai gan viņi vairāk ir ar bumbu, bet divas dzeltenās kartītes spēles ievedā Rīga FC spēlētājiem. Jurkovskimē pirmais brīdinājums sezonā savā laukuma pusē un spēlē pa labi. Meklē Rīga bumbu Aurelius sitiens un Klaus Lauva. Bet pagājušajā sezonā, lūk, šeit atkārtējumā paskatāmies. Nu, tāda apusēja apskaušanās varētu teikt. Man liekas, Ribeiro tikpat daudz. Pēc šīs epizodes jau Alvis Jaundzums dabūt bumbu diezgan tūlu soda laukumam. Var teikt, ka jau pēdējā trešdaļā arī Jaundzums garu vārtiem sadzīties pārliknis Ribeiro! Meistarība trāpīt vai netrāpīt, nu šoreiz pietrūka. Skatāmies atkārtojumā lielisks centrējums un Ribeiro neizdodas bumbu novirzīt nedaudz uz zemi. Virzienā nekā izdevies bumbu vēst uz priekšu. Un tagad pret Jaundzem pārkāpums. Nu šeit jābūt dzeltenajam plāksterim. Iekliedzos par sarkano iedzeltenā kartīte. Ir tā lā uzlika ļoti agresīvi rokas uz kakla Alvim Jaundzemam. Un izskatās, ka piedot Andris Tremenes tā lā. Var teikt, ka nopeldēja Senegālietis. Lūk, zaudē bumbu un uzreiz rev lejā. Cirtiens pa seju un sāpīgi Jaundzemam. Neizpratnē Valmieras futbolists. Nu jā, nu sagrēb, šeit seju, nu. Pat ne līdz asiniem. Es teikšu, ka Valmierai var rasties pretenzijas. Šodien var izdomājas ceļot uz Liepāju, pie Liepājas un Supernovas komandā, bet nu, tā nebūtu uz tiešā sarkanā kārtība. Tā būtu trīsāk otrā dzeltenā, bet to Andris Tremanis neparāda. Paskatāmies, ja mēs varam redzēt Alvi Jaundzemi. Nu, lūk, pāršis deguns. Nu, nē, jau viņš pats sev to izdarīja. Ļoti lieli jautājumi. Ļoti lieli jautājumi. Nu, šeit būtu var atkārtojums, es nešaubos, Rīga palikt uz doto brīdi mazākumā. Otro dzelts no tādēļ, ka spēlētājiem jau ir, lūk, skatāmies. Lūk, šeit Alvis Jaundzemis tīri tiek pie bumbas. Mortal Guys pozīcija pazaudējis. Ja tā nav dzeltenā, tad es līdz galam kaut ko nesaprotu. Andris Tremenis, starp citu, šo zonu ir divreiz tiesājis Rīgas spēles, un abās šajās spēlēs ir noraidījis Rīgas spēlētāju. Izmantots Valmierai precējuši trīs, jo iepriekšējā kārtā bija pret Jelgavu arī var. Tagad Valmieri dodas uz priekšu. Sitiens bloķēs, spēlē ar roku. Var skatītos, bet Andris Tremenis parāda uz stūrstienu. Andris Tremenis parāda uz stūrstienu un parāda arī zeltno kartīti Valmieriešiem par protestiem, bet mums gan būs iespēja apskatīties atkārtojumu, jo šī epizode arī neizskatās diezko viennozīmīga. Spēles prākst un jāsaka arī Valmierai emocija ir vairāk. Valmiera ir asāka šajā spēlē pirmajā pusstundā. Nu, skatāmies, ko mēs šeit varam ieraudzīt. Želisko dodas uz priekšu. Sitiens. Roka. Nu, tīrākā roka. 11 metru sodistiens. 11 metru sodistiens būtu bijis, ja būtu var šajā mačā, bet nebūs. Kā teiktu kolēģis Pēters Neimanīs, tiesneša kungs. Nu. Hey!
Želīsko piespēlē Jaunzemam. Jaunzemes pats var sīst, bet tā ir piespēles tālo stābu. Tur Jurkovskis. Neļauj šai bumbai nonākt līdz Riberu. Un tagad iegriež bumbu tālajā stābā Viktor Diāns! Sakiet, ka tas bija zilais sitiens veiksme vai kā, bet bumba ir vārtos. Un domāju visai pelnīt pēc tā, kā spēle attīstījās pirmajā puslaikā. Valmier tika apbižota, netika parādīta sarkanā kartīte pretspēlētājiem, netika iedot 11 metru pendela, bet šeit Viktors Diāņš panāk Valmierai vadību un pasakās Jāņa Daliņa stadionam un augstākajiem spēkiem, kas ļāva gūt šos vārtus. Pēc futbola spēlēšanas tikai tagad Jānis kārtīgi atgriežas futbolā un kā viņš iegriež bumbu vārtos. Ja es pareizi atceros, pirms viņš nebija guvis vārtus valmieriešu rindās, spēlē kā tīrais balsts, tagad tuvāk uzbrukumam un kā trāpa Viktors Diāņš. Un tu vēl viņu sūtīja nost no laukuma pēc pirmā puslaika. Viņam nopirkts biļets uz Austriju, braukt uz nometni, bet tagad Želīsko sit un netrāpa vārtos. Mēģināja vēlreiz kaut ko tādu pašu izpildīt, bet paldo bumbu gārā. Vārtiem tagad Diops. Vai Diopam izdosies ieslēgt ātrumu? Redzam, ir ātrums Diopam. Vārtu gan viņam šogad vēl nav. Un Diops! Nu, šādi iemesli dēļ viņam vārtu arī dēļ. Pat ātrums? Nu, nepataisno viņš Valmierā nonāca. Viņš iepriekš Jelgavā spēlē, bet šeit uzspējas Valmieriši pie mums. Jā, Birka. Un pavārtu stabu! Trabu un Valmierieši, kurš tas bija Toņiševs, un tagad bīstam pāri pa bumu gārām vārtiem. Kā varēja negūt vārtu šādās situācijās, kad mēs atkārtojumā? Vispār jāizceļ Rons Ribeiro, kurš saprata, ka ir aizmugurē un palaida šo bumbu Birkam. Vienkārši super gudra futbola IQ. Virs 180 darbība un turpinājums. Lūk, sitiens sel slow-mo, cik tas bija tuvu, bet vārtu stabs otro reizi šajā mačā nāk palīgā Rīga FC komandai. Mačā ar 1-2 un arī pirmajā kārtā pret RFS bija 0-0, kur RFS bija tuvāk uzvarē, bet tagad Toņš jau skrien projām no izklupiena, viņš jau blakus soblakam bieslogam, un tiesīties Ronam garām vārtiem. Iespēja vēl viena Ronam brazīlietim, lai gūtu vārtu šajā mačā. Vamier var... apgāst. Karamoko tikmēr jau dodas uz priekšu. Karamoko tu uz sodu laukumā mums sitiens sekundu lauvā! Klāps lauva glēb savu komandu ar roku! Izlaid šoreiz Valmieriešu pozīcijas sodu laukumā. Vairāk kārt bija, nu jā, arī Rikošets palīdzēja Milošam Jojičam bumbu saņemt un uzreiz nu, tā īsti pat nepaskatoties. Viņa piespēles sodu laukumā un bumba trāpa pa Elkoni. Jojič centrēm izpildu uz tavu stabu, sities ar galvu un lau atkal glāb! Klaus Lau demonstrē savu karjeras labāko sniegumu. Jā, atceramies, pirmajā puslaikā bija neliela nedrošība. Man lai sagaidīs, tas ir jautājums. Ruans dabū bumba brīvajā zonā, piespēle gar vārtiem, Toņiš jau virsienā. Otrā bumba, piespēle Želīsko, Želīsko vārtu priekšā, sities Rikošets un pāri vārtiem bumba lido. Ivan Želīsko uguns līnijā, sitiena pozīcijā, bet gūt vārts Ukrainam neizdoras. Paskatīsimies, vai mēs redzēsim, kurš Černomordi. Nē, man liekas, Černomordi. Tagad Želīsko cēlāja pozīcijā un nedaudz pāri. Kandidāts uz vietu pamatsastāvā vai arī uz tiem futbolistiem, kuri notiek spēles pamatsastāvā, kā Jurkovskis? Pretinieku gar zem tā viņam ir pirmā dzeltenā šajā sezonā, tā kā nekādas diskvalifikācijas nedraud. Un, Maiņa vēl taktiskā vai taktiskās, pat vairākas. Būs vēl laiciņš Rīga FC. Sodu laukumā bumbā. Černomordijs to pagarina, ne, tas bija Rēgžā, un Gustavu Silva. Tas visi bumbu no savu sodu laukumu, nu tagad arī Birka. Birka aizsit to tālāk. Kuriņš nav, jā, piespēles sodu laukumu stumos tabu, lava izgaira nospēlē precīzi, Daškevičs otro bumbu savāc. Ātri jāatgriež tās sodu laukumā, bet nepaspēja to Daškevičs uzskriet pret rukumā vēl Gustavu. Ļauj izpausties brazīlietim Andris Tremenes Gustavu pret Daškevičs. Daškevičs, ne, pārkārt noteikumus Gustavu, nevis Daškevičs. Šokēts ir Jordis Kalns. Jordis Kalns iespējams dabūs dzelta no kārtīti. Un tagad gan viņš dabūs ekstāzi, jo Valmieru uzvar un sagādā Rīga FC pirmo zaudējumu šajā sezonā. Grūts sezonas sākums, Valmierai daudz nesekmīgu spēļu, bet šoreiz izdodas pieveikt līdervienību. Rīga paliek par līdervienību arī pēc šīs kārtas, bet pārsvars par RFS sarauk līdz vienam. Punktam. Pateicoties agriem otrā puslaika vārtiem, Valmiera tiek pie 3 punktiem, kas
aizsūta Riga FC. Zaudētāju sarakstiņā Riga FC piedzīvo sezonas pirmo neveiksmi.